Labvakar, esmu Sintija Lukjanska un kanālā LRT Plus mēs turpinām raidījumu ciklu tiešais ēters ar domis. Jau šos piekdien visā Latvijā norisināsies 1. septembris. Diena, kad kāds uzsāk savas pirmās skolas gaitas, kādam šī diena varbūt īsti vairs prieku nesagādās, jo tas ir tāds izvēles gads, 9. vai 12. klase, kad ir jādomā drīzāk vairāk par nākotnes plāniem vai profesijas izvēli. Jebkurā gadījumā šajā dienā vienaldzīgo nav, ja nu vien tiem, kuriem ar skolu nav itin nekādas saistības. Taču šovakar pie mums viesojas viesis, kuram saistība ar izglītības iestādēm ir nudien liela. Vai skolās pietiek pedagogi un ar kādiem jauninājumiem nāksies saskarties skolēniem? Uz šiem jautājumiem un ne tikai gūsiet atbildes tuvākajā pusstundā. Šodien pie mums studijā viesojas Daugavpils valsts pilsētas izglītības pārvaldes vadītāja Marina Isupova. Sveicināti, Isupovas kundze! Labvakar! Informēšu sabiedrību, ka pašlaik mēs esam tiešajā ētrā. Tas nozīmē, ka tuvākās pusstundas laikā jūs varat mums zvanīt uz studijas tālruni. Tātad 654-07-669 un uzdot savu interesējošu jautājumu. Tāpat tiešraidi pašlaik ir pieejama arī Novīgrani Facebook lapā. Šajā vietnē gan diemžēl ir iespēja uzdot savu jautājumu tikai rakstiskā veidā. Zvaniet, rakstiet, bet mēs sāksim. Tātad, nu, ja runājam par šiem sagatavošanās darbiem, tie būtiski pirms gada mēs tikāmies šeit šajā pašā studijā, tad kādi galvenie sagatavošanās darbi ir paveikti, lai nu, 1. septembrī visas Daugavpils izglītības iestādes atvērtu savas durvis un uzņemtu jauno paaudzi mācīties? Paldies par jautājumu. Nu, protams, vasaru mēs parasti izmantojam tam, lai sagatavotu materiālu tehnisko bāzi. Lai veiktu kosmētiskos remontus vai kādus lielākus remontus izglītības iestāžu telpās un arī ārtelpās. No tādiem lielākajiem, ko mēs esam šogad iesākuši, diemžēl neesam pabeiguši līdz 1. septembrim, nu, bet silda sirdi doma, ka būs, ka būs izdarīts un būs skaistas ārtelpas sadarbībā ar poļu valdību. Mēs esam uzsākuši divus projektus, viens ir mazāks, poļu 29. Pirmskolas izglītības iestādē uzlabojam, remontējam, renovējam ārā vidi, bet poļu valsts gimnāzijā, pie ēkas, kas atrodas Marijas ielā 1, mēs esam uzsākuši lielākus darbus un tur iekārtosim sporta un tādu rekreācijas laukumu. Ja, proti pēc līguma darba pabeigšanas termiņš ir tikai nākamajā gadā, pavasarī, nu, tātad jau uz pavasarī un uz nākamo mācību gadu, tur mums būs skaists, moderns laukums, jo jāatzīst, ka tiešām bērniem tajā stūrī, kas tur ir lejā, jā, pie Marijas ielas 1, nu, nav drošas vides, kur iziet no ēkas ārā. Ko mēs vēl darījām, kā mēs vēl gatavojāmies? Nu, protams, skolotāji izmanto vasaru, lai mācīties. Ir notikuši daudzi kursi, semināri, konferences, vasaras nometnes. Katrs skolotājs atbilstoši savām profesionālajām vajadzībām, pilnveidoja savas prasmes. Un es ļoti, ļoti ceru, ka skolotājiem arī izdevās atpūsties, jo tā būtu vislabākā skolotāja sagatavošanās jaunajam mācību gadam. Jo skolotājam jānāk uz skolu enerģiskam, dzīvespriecīgam, ar daudzām jaunām idejām. Es ļoti ceru, ka tādi arī skolotāji, mūsu skolotāji sagaidīs bērnus 1. septembrī. Taču vispār ar kādām sajūtām sagaidāt jauno mācību gadu? Jo, nu, šis iepriekšējais mācību gads noslēdzās gan ar streiku, gan ar visādām pārunām. Taču kāds tad tas jaunais mācību gads solās? Ar kādām sajūtām jūs viņu sagaidāt? No, ceru, ka mēs nestreikosim. Ceru, ka valdība beidzot ir sapratusi, ka skolotājiem ir jānodrošina labi darba apstākļi, pieejamie materiāli, un skolotājiem nav par to jācīnās. Jā, tas ir darba devēja pienākums, pakalpojuma pasūtītāja pienākums nodrošināt visu nepieciešamo darbu. Un tāpēc es ceru, ka mums būs normāls laiks un normāli apstākļi, lai mēs varētu risināt tos izaicinājumus, kas ir pedagogiem. Jā, un pedagogi varēs pievērsties nu, saviem tiešiem pienākumiem. Darbam ar skolēniem, darbam ar izglītības kvalitātes, jo ir ko mums darīt un ir ko uzlabot.
darbam pie jaunās vērtēšanas sistēmas, ja, kura mums ir jāapgūst pa šo mācību gadu, lai jau varētu pilnā sparā pielietot nākamajā mācību gadā. Nu, un logiski pēc šī gada valsts pārbaudes darbiem mēs esam guvuši daudz ļoti nopietnu un svarīgu atziņu par to, kas mums būtu jāmaina skolās, mācības stundās, kas būtu jādara savādāk, un pie tā arī strādāsim. Taču, ja runājam par statistikas datiem, tad kopumā varbūt cik bērnu šajā mācību gadā apmeklēs Daugavpils skolas un bērnu dārzus? Nu, mūsu sistēmā cēļus skaita rudenī, un tas mūsu x stunda ir 5. septembris pulksten 23:59, un tad mēs arī zināsim, cik mums ir katrā skolā, nu jau konkrētu bērnu katrā skolā un pirmskolā. Šobrīd mums ir tikai provizoriski dati, ja kustība vēl notiek. Nu, jāsaka, ka skolās mēs to līmeni un to skaitu noturam jau vairāku gadu garumā, ir svārstība šurp tur, ja kādi 50 bērni uz priekšu, 50 atpakaļ, bet tie 9200 bērnu skolās, un tas ir mūsu konstantais skaitlis jau vairākus gadus. Diemžēl mēs redzam dzimstības samazināšanos, kas ļoti, ļoti ietekmē pirmskolu izglītības iestādes, un pirmskolās mums šobrīd pēc provizoriskiem datiem būs nu, vismaz par 300 bērniem mazāk, diemžēl. Ja? Tas lika mums pārskatīt bērnu grupu skaitu un jāatzīst, ka mēs šobrīd esam slēguši, jeb neesam atvēruši, tā būtu pareizāk, neesam atvēruši 16 grupas bērnu dārzos. Ja? Ļoti žēl, tā ir slikta tendence. Te pašā laikā mēs redzam, ka Rīgā, pie Rīgā ja, ir milzīgas rindas, un vecāki stāv rindās gaida, kad varēs iekārtot savu bērnu pirmskolā. Nu, bet pie mums bērnu, pirmskolas bērnu skaits, nu, diemžēl, sarūk. Tad saprotu pareizi, kā jūs tikko minējāt, Latvijā šī demogrāfija ar katru gadu nu, tikai krīt, un tad attiecīgi šis skolēnu un bērnu dārza audzēkņu skaits tad, nu, ietekmē šo izglītības iestāžu darbību. Nu, vai mēs jā, varam tad attiecīgi runāt arī par kādu skolas slēgšanu? Domāju, ka jā, jo vairāk izglītības un zinātnes ministrija šobrīd ir nākusi klajā ar savu jauno ziņojumu, par, tā skaitā arī par skolu tīklu, par kvantitatīvajiem kritērijiem skolās. Un mēs jau nu, zinājām un ar kvantitatīvajiem rādītājiem strādājām vairākus gadus, un tāpēc iepriekšējā gadā notika tās vērienīgās reformas pilsētā. Ja, un līdz ar to šīs te jaunās izmaiņas un jaunās prasības skars nelielu skolu skaitu, ja? Nu, pirmām kārtām, to es arī jau biju teikusi, ja? Nu, diemžēl mūsu Grīvas skola neatbilst skaitliskajiem kritērijiem. Ja? Nu, tā ir mums tā kā pretendents numur viens. Ir dažas skolas, kur vidusskolēnu skaits baidos, ka nebūs pietiekams, ja? Bet mēs jau to prognozējām, mēs jau to zinājām, ka tas tā arī būs. Ja? Nekāds pārsteigums mums nav. Jā, pārsteigums šajā situācijā nav, bet nu, nevienam nav noslēpums, ka visā Latvijā trūkst skolotāju. Visi runā par to, ka skolotāji ir nepietiekamā līmenī. Tomēr, vai tas attiec arī uz Daugavpils izglītības iestādēm? Vai mēs varam runāt, ka mums arī ir pastiprināts tāds izteikts skolotāju trūkums? Nu, gribētu tos, lai mums būtu vairāk jaunu skolotāju. Ja? Jauno, enerģisku, dzīves priecīgu ar jauniem, nu, ar jaunu skatu uz dzīvi un mācību procesu, kas atvieglotu mūsu pārējiem skolotājiem mazdrusi viņu darbu, ja? Jo skolotāji tiešām ir ļoti, ļoti noslogoti, un arotbiedrība saka, ka nu, viņi ir panākuši to skolotājas lodžu sabalansēšanu, un tagad visiem būs samaksāts gan par stundām, gan par citiem pienākumiem, bet nu, es tā kā ļoti atturīgi izturos pret šo, jo, lai mēs varētu visiem visu sabalansēt, mums pilsētai vajadzētu vēl nu, kādu skolotāju 60 vai 70. Ja, lai mēs katram skolotājam varētu iedot likmi, kurā būtu 21, 22 kontaktstundas. Ja, šo mēs nevaram atļauties.
skolotājiem, līdzīgi kā pagājušajā gadā, būs nu, dažādas likmes, tas ir atkarīgs nu, no vairākiem faktoriem, ja, bet būs ļoti daudz skolotāju, kuriem būs 26, 28 kontaktstundas un pat varbūt tās arī vairāk. Ja, nu, tad par kādu sabalansēto likmi jau slodzi jau nevar runāt. Pie šāda izkārtojuma es varu pateikt, ka mums uz šo brīdi trūkst kopā pa visu pilsētu 21 likmes. Ja, tas nenozīmē, ka 21 skolotāji. Ja, mums nav nevienas pilnas likmes, kur no atnāc un vienā skolā tu vari strādāt. Ja, tās likmes saliekas visām skolām kopā. Pajautāsiet, kuru priekšmetu skolotājus mēs ļoti gribētu redzēt pilsētā. Jā, tie ir latviešu valodas skolotāji, angļu valodas skolotāji un datorzinību skolotāji. Jā, tie ir tie pirmajā trīniekā. Tad seko matemātika, dabas zinības un sports arī ierindojās arī šajā sarakstā. Nu, zināmā mērā to ietekmēja prasības strādāt valsts valodā. Jā, ir jāatzīst, ka tas gan ietekmēja dažu skolotāju lēmumu, bet nu, uz kopējā fona, ja mums skolās pāri par 800 skolotājiem, nu, tātad 21 likme, nu, tas tā kā nekas, ja, tie pārējie skolotāji vienkārši tās stundas sadalīs savā starpā. Pirmskolas izglītības iestādēs mums ir pietiekami daudz skolotāju, visas grupas ir nokomplektētas. Vienīgais, ka atkarībā no skolotāju interesēm, no skolotāju iespējām, no skolotāju gatavības strādāt vairāk vai mazāk stundu. Skolās, pirmskolās var būt ļoti dažādi grupu modeļi. Ja, tas gan var būt uz divām grupām 4 skolotāju, uz divām grupām 3 skolotāju. Ja, nu, dažādas variācijas, kas nu, tiek veidotas vienojoties administrācijai un skolotājiem. Ja, un tas ir labi, tas ir normāli. Būtībā Daugavpils uz Latvijas skolu līmeņa tā īpaši neizceļās ar skolotāju trūkumu. Ne. Mums pilsētā viss ir kārtībā. Es gribētu tā pateikt, mums pilsētā notiks visas stundas pēc saraksta. Izcila, iepriecinoša ziņa vecākiem, kas jau tulītās 1. septembrī palaidīs savu skolēnu skolās. Taču jūs minējāt, ka šos skolēnus ir cāļu skaita rudenī. Kā ir ar jaunajiem skolotājiem? Vai mēs varam šogad arī skolotāju rindā sagaidīt kādu jaunu, nu tādu ārkārtīgi enerģisku vēl ar tādām rozā brillēm, varbūt uz acīm skolotāju rindās? Jā, tādi skolotāji būs. Man ir tas gods pieņemt valsts pārbaudes darbus augstskolā. Un es redzu tos studentus, redzu bakalaurus, redzu magistrus, kas studē pedagogu programmās. Tiešām ir izcili jaunie kolēģi, par ko ir ļoti liels prieks. Vienīgā problēma viņu ir maz. Skaitliski, ja? Bet nu, nāk uz skolām, nāk uz pirmsskolām un kā mēs pēdējos gadus papildinām skolotāju rindu, zināt, uz pirmsskolu rēķina. Ja? Mēs ar kolēģiem smējāmies, ka mūsu pirmsskolas tiešām ir patiesi profesionāļu kaltuves. Ja, pirmskolas iemāca skolotāju strādāt un pēc pāris gadiem viņš aiziet uz skolu. Ja, un tad pirmskolas apvainojas, skolas priecājas, mēs arī priecājamies, jo tādējādi skolotājiem ir izaugsme. Ja, tāpēc nu, jauni skolotāji pie mums nāk arī no pirmskolām uz skolu. Cik viņu būs skaidriski, par to pastāstīšu skolotāju dienā. Ja, tad gan mēs zināsim visus pēc vārda, pēc uzvārda, bet nu, šobrīd vēl procesi notiek. Taču, ja runājam varbūt par pašvaldību kopumā, ar kādiem paņēmieniem vispār varētu vai plānu piesaistīt jaunos skolotājus un noturēt šos esošos, jo nav saprotams, ka tas jaunais skolotājs atnāk ar savām rozā brillēm, viņam ir tā enerģija uz visiem 100%, nu tai pašā laikā varbūt ir kāds skolotājs jau ar nu, kādiem 50% enerģijas procentiem. Kā tad var piesaistīt Daugavpilītos jaunos skolotājus, lai viņi nāk tieši uz šejieni? Nu, tas ir atbalsta jautājums, tas ir labbūtības jautājums. Ja, tas ir jautājums par to, cik labi un cik atbalstoši ir tie pārējie kolēģi skolā vai pirmskolā. Mēs ļoti daudz strādājam šobrīd ar skolu komandām
tieši par atbalsta sniegšanu skolotājiem. Pagājušajā gadā mēs izglītības pārvaldes speciālisti apmeklējām vairāk nekā 200 stundas pilsētas skolās. Un pēc tām stundām mēs ļoti nopietni runājām ar administrācijām. Mēs gājām uz stundām kopā ar administrācijas pārstāvjiem, plānojām to nākamo turpmāko darbu, ko administrācijas varētu darīt atbalstot skolotājus. Ja? Jo skolotājiem ir jājutas skolā atbalstītam, vajadzīgam, novērtētam. Ja? Un to var iegūt gan saņemot attiecīgo savu kolēģu atbalstu, gan arī saņemot visu nepieciešamo darbam. Ja, metodiskos materiālus, aprīkojumu, tehnoloģijas, zināšanas, ja tajā brīdī, kad tev ir nepieciešams. Nu, tas ir tas, pie kā mēs ļoti, ļoti strādājam un izmantojot iespējas, varbūt gribētu vērsties tieši pie jauniem skolotājiem, negaidiet, kamēr kāds pamanīs, ka jums ir problēmas un atnāks palīdzēt. Ja, jums ir pilnas tiesības pašiem savas problēmas komunicēt iestādes vadībai, ja, un lūgt palīdzību. Un tas ir absolūti nu, normāli un pareizi. Nu, tas ir viens. Ja. Otrs, ko mēs pašvaldībā piedāvājam skolotājiem, nu, ir iespēja saņemt dienas dzīvokli, piemēram. Ja, ja tu esi no citas pašvaldības, ja, un ja tev ir nepieciešamība dzīvot. Tad nu, mēs rīkojam arī visdažādākus metodiskos pasākumus, ja, izglītojošos pasākumus. Mēģinam atbalstīt un motivēt savus skolotājus, novērtējot viņu sniegumu dažādos konkursos. Ja. Nu, nekas jau dišs, nekas jau izcils, ja. Nav tāds nu, pārdabisks, ja, jo nu, nav mums, diemžēl, kaut kādu lielo miljonu, lai mēs varētu skolotājiem viņu algai klāt pielikt vēl tik pat. Ja. Bet, nu, skolotājiem, kā rāda visi pētījumi, ja alga jau nav primārais, ne skolotājiem, ne kādu citu darbu darītājiem. Ja. Primārais ir saprast un izjust, ka tu dari to darbu, kas tev patīk, un to darbu, kas nu, tā kā ir tavs darbs. Ja, ja skolotājs tiešām ir atradis to savu īsto darbu, un ja tas rada viņam gandarījumu, nu, tad arī viņš atrod iespējas un strādā. Jo redzat, skolēni jau ir tas milzīgs enerģijas lādiņš, ja, kurš palīdz skolotājam piepildīt sevi arī tajos brīžos, kad nu, kaut kā trūkst. Ja, jo tas process mācīšanās ir tāds nu, appusējs process. Ja, gan skolotājs, gan skolēns mācās. Gan skolēns iegūst no skolotāja, gan skolotājs iegūst no skolēna. Zināmā mērā skolotāja profesija ir tāda nu, nezinu, sautīga mazdrusci. Ja? Bet šai ziņā arī ļoti laba. Paskatieties uz skolotāju, kuram ir 70 gadi. Nu, viņš taču ir tas jauns, tāpēc ka viņš kopā ar jauniešiem. Jā, taču ja par skolēniem un skolotājiem ir skaidrs, sabiedrībā salīdzinoši nesen izskanēja informācija par to, ka parādās risks zaudēt skolu direktorus. Vai tas skars arī Daugavpils izglītības iestādes? Vai no direktoru jautājumu mums arī viss ir kārtībā? Nē, nu, mums direktori ir. Un pagājušajā gadā, kad mēs rīkojām konkursus uz direktoru amatiem, mums bija gribētāju gana daudz, jā, bet viņu vidū salīdzinoši jauni cilvēku bija maz. Ja, tāpēc nu, gribas, lai būtu arī ambiciozie jaunie cilvēki, kas gribētu kļūt uz priekšu arī par direktoriem. Bet nu, šobrīd viss ir nokomplektēts, viss ir, viss čakli strādā ļoti atbildīgi. Jā, tikko gan minējāt mazliet par šo latviešu valodas jautājumu. Skatītājs jautā, kā izglītības pārvalde kontrolēs procesu skolās par mācību procesu valsts valodā, par to, ka stundās tiek nelietota svešu valoda. Šeit visticamāk domā tieši šī krievu valoda. Kā tad tas īsti viss tiks izkontrolēts? Tas ir ļoti, ļoti precīzs un ļoti pareizais jautājums. Godīgi sakot, šis process pārēj uz mācībām latviešu valodā jau nav sācies tikai šogad. Ja, mēs jau vairākus gadus pie tā strādājam. Ja, un katru gadu mums pārvaldē ir plāns, ir programma, kā mēs sekojam līdzi skolotāju veikumam stundās. Nu, līdz tam brīdim, kad vēl bija iespēja bilinguāli vadīt, tad tiešām piekrītu bija ļoti sarežģīti ja, noteikt
nu, to proporciju, ja, cik tas skolotājs runā. Loģiski tajā brīdī, kad es ienāku stundā, viss notiek latviešu valodā. Nu, viss izcili, viss perfekti. Bet šobrīd mēs arī paprasījām no skolu vadības informāciju par tiem skolotājiem, kuri nu, ir pēc viņu viedokļa riska zonā, ja, kur varētu būt nu, kaut kādas valodas nepilnības. Un tāpēc mēs tiem sniegsim gan atbalstu, gan arī pastiprināti kontrolēsim. Ja? Ja, tiešām iesim, turpināsim iet stundās, turpināsim skatīties, kas notiek. Un ticiet man, mūsu pilsētnieki ir ļoti apzinīgi un aktīvi. Mēs izglītības pārvaldē saņemam saulēcīgu informāciju arī no vecākiem par to, ka kaut kas skolā nav kārtībā un uz to nekavējoties parasti reaģēju. Nu, respektīvi tā, jebkurā gadījumā ar savu veidu mīja darbību, gan izglītības pārvalde, skolas un galu galā arī ģimenes. Šeit varbūt patirpinot vēl šo tēmu par šiem atbalsta pasākumiem jaunajiem skolotājiem. Tas ir kā arī skaidrs, no citām pašvaldībām tātad piedāvāja dzīvokļus, bet Daugavpils pašvaldības skolotājiem kāds atbalsts ir? Saprotu, ka dažādi arī kursi, apbalvojumi, kas, ko saņem pašvaldības skolotājus? Nu, pirmām kārtām un svarīgākais ir metodiskais atbalsts. Ja mēs pasakām, ka ir jaunais mācības saturs, tad mēs arī nodrošinām skolotājiem apmācības, kursus, atbalstu. Mūsu pašvaldībā metodiskais darbs tiek veidots caur metodiskajām apvienībām. Katrai metodiskajai apvienībai ir savs pašvaldības vadītājs, kurš ir lietas kursā par visām aktuālākajām tendencēm attiecīgajā jomā, un viņš strādā kopā ar saviem kolēģiem, ja? Līdz pat tam, ka viņi kopā izstrādā kaut kādu nu, stundu konspektu, stundu plānus, ja kā paraugu plānus, viņi kopā izstrādā pārbaudes darbus, ja viņi kopā strādā pie vērtēšanas, ja viņi kopā izskata vienus vai citus problēmu jautājumus. Cita lieta, ka daži skolotāji nav tik ļoti atsaucīgi. Ja? No mūsu puses aicinājums ir, bet nu, nevienmēr atsaucās. Nu, tad mēs ejam uz stundām, tad mēs konstatējam stundās problēmas un tad mērtiecīgi pie tām problēmām strādājam. Jo šobrīd būtiskākais, kas ir vajadzīgs mūsu skolotājiem, tas ir individualizētais plāns un individualizētais atbalsts. Tie laiki, kad mēs varējām sasēdināt 200 skolotājus vienā zālē un viņiem kaut ko mācīt, sen ir beigušies. Ja, jo skolotāji līdzīgi kā bērni. Ja, viens aiziet lielākiem soļiem uz priekšu, otrs mazākiem soļiem uz priekšu. Un mūsu kā administrācijas atbildība ir palīdzēt katram, nu galu galā vienam ātrāk, otram lēnāk, bet tikt līdz tam mērķim. Nu, tas ir tas galvenais, ja, metodiskais atbalsts, pie kam mums vēl ir divas izglītības iestādes, kuras nodrošina metodisko atbalstu, tā ir Daugavpils valsts gimnāzija, tur ir metodiskais centrs un viņi organizē dažādu veidu kursus un konsultācijas un Stropu pamatskola attīstības centrs, ja, viņi specializējās uz iekļaujošo izglītību, uz speciālo izglītību un tad arī nu, caur saviem kursiem, savām apmācībām nu, sniedz skolotājiem nepieciešamo atbalstu. Šeit gan tāds mazliet īsts precizējums ir runa par to, vai jaunajiem skolotājiem, kam ir pieraksts Daugavpils pašvaldībā, var atbalsts ar par dzīvokļiem. Tiek piedāvāts attiecīgi nu, par divos teikumos praktiski. Ja tas tiešām, ja viņam ir pieraksts un viņš dzīvo kopā ar vecākiem un viņiem uz visiem ir viena istaba un skolotājs tur nevar strādāt, protams, ka jā. Šādos gadījumos skolotājiem ir jāuzraksta iesniegums uz direktora vārdu. Direktors tad raksta pamatotu pieteikumu pašvaldībā un pašvaldība izskata jautājumu visdrīzāk un parasti pozitīvi. Jā, direktors apliecina, ka šis skolotājs ir ļoti, ļoti nepieciešams skolā. Ja runājam par šīm pārmaiņām, tad nu, domāju, ka reti kurš nepiekritīs tam, ka šis gads visnotaļ ir tāds ārkārtīgi liels pārmaiņu gads. Par kādām tad pārmaiņām vispār jauninājumus sagaidu skolēnus un skolotājus jaunajā mācību gadā? Ar ko ir jārēķinās? Nu tātad numur viens un galvenais. Mēs visi kopā esam ceļā uz vienotu skolu. Ko nozīmē vienota skola? Vienota skola ir iekļaujoša skola, kurā mācības notiek latviešu valodā. Kāpēc ceļā? Tāpēc, ka šogad mazākumtautības skolās ir 1., 4., 7. klase, ja, un tā secīgi 3 gadu garumā.
ko nozīmē iekļaujoša skola, kura pamana katru bērnu. Te nav runa par speciālām programmām tikai, ja, skola, kura pamana katru bērnu, kuram ir vienas vai citas vajadzības. Gan no tā vājā gala, gan arī no tā stiprā gala. Ja, jo arī talantīgajiem, ļoti, ļoti spēcīgiem skolēniem vajadzīgi individuālie plāni, ja, lai viņi varētu attīstīt savus talantus. Nu, tas ir pirmais. Tad absolūtais jauninājums, par ko es vēl nevienam nekur neesmu stāstījusi, un kurš ir pieņemts tikai vakar ministru kabineta noteikumos, noteikumi pat vēl nav publicēti, skar sportu. Ja agrāk, cik sevi atceros, sportā varēja arī nebūt vērtējums, ja vērtējuma vietā varētu būt rakstīts atbrīvots, tad ar šo mācību gadu tādam ierakstam vairāk nedrīkst būt. Sportā, pat arī tajā gadījumā, ja bērns ir atbrīvots no sporta nodarbībām, ir jābūt vērtējumam. Kā vērtējumu iegūt? Skolotājs izstrādā bērnu individuālo plānu ar viņam sasniedzamiem rezultātiem, un bērns tos arī pilda. Nu, respektīvi, ja bērns ir atbrīvots no sporta, nu, kaut kādas saslimšanas dēļ, nu, tad vienojās, ka viņš varbūt soļo. Ja, vingro, nu, tātad dara to, ko viņš var darīt atbilstoši savam veselības stāvoklim. Un mēs aizējam no tā sporta uz sports un veselība. Ja, tas ir absolūtais jauninājums, kas nekad nav bijis. Kas vēl? Mēs ejam arī uz jaunu vērtēšanas sistēmu. Pagājušā nedēļa ministru kabinets arī pieņēma lēmumu par to, ka pārceļ šīs jaunās vērtēšanas sistēmas ieviešanu no šī gada 1. septembra uz nākamā gada 1. septembri, bet skolotāji šobrīd mācās par jauno vērtēšanas sistēmu. Dažas skolas jau bija gatavas, nu jau sākt ar šī gada 1. septembri. Tātad akcents tiks likts, atkal kā es jau vairākas reizes minēju, uz katra bērna individuālo progresu. Tātad atzīmei ir jākļūst par indikātoru tam, ko es zinu, ko es protu, ko es varu vēl darīt, lai sasniegtos savus mērķus. Un jau šajā mācību gadā ir jāgatavojas tam, ka būs mazāk pārbaudes darbu, daļu no pārbaudes darbiem nedrīkstēs pārrakstīt, no nākamā gada vispār nedrīkstēs pārrakstīt. Es gribu pateikt, ka es kā skolotājs par šo esmu ļoti priecīga, jo es visu laiku to teicu, ka iespēja pārrakstīt jebkuru pārbaudes darbu ļoti kaitīga mūsu jauniešiem. Jo dzīve ir jādzīvo pēc tīraksta, ja? Un līdzīgi arī jāmācās. Un ja tu kaut ko neesi iemācījies, un ja tas tavs vērtējums nu nav tāds, kādu tu gribi, nu tad lūdzu mācies uz priekšu un noslēgumā pārbaudes darbā, nu tad arī parādi visu, ko tu esi iemācījies. Bet šī jaunā sistēma prasa arī no skolotājiem pieejas maiņu, jo ir ļoti, ļoti nopietni jāmācās veidot šos pārbaudes darbus. Ja, un, nu, tas būs, laikam, tas lielākais izaicinājums visiem. Bet es priecājos par mūsu skolotāju optimismu, priecājos par to, ka skolotāji ir pieraduši, ka mūsu dzīve, normālā dzīve ir dzīve pārmaiņās. Skolotāji iemācījušies vadīt pārmaiņas. Ja, un līdz ar to arī, nu, es domāju, ka mēs bez uztraukuma tiksim pie tiem mūsu mērķiem. Nu, ko lai saka, no savas puses visnotaļ interesanti jauninājumi, skatīsimies, kā tad tie tiks ieviesti izglītības sistēmā. Taču vai būs izmaiņas arī centralizēto eksāmenu sagatavošanās procesā? Zināms, ka šajā mācību gadā tiks jau celts šis vērtējums, pēc kura noteiks, vai skolēns ir nokārtojis eksāmenu. Ja mēs zinām, šī gada rezultātus tie bija 10%, nākamajā mācību gadā tie ir 15%, un 2024. 2025. Gadā tie ir veseli 20%. Ko būtībā darīt vai nu, kā palīdzēt šiem jauniešiem, kuri jau nu, šogad, kuriem bija problēmas sasniegt šos 10%? Nu, problēmu patiesībā iemeslu ir daudz. Un tie iemesli ir katram savi, katram ir atšķirīgi. Gribu pateikt, ka
valsts pārbaudes darbiem gatavoties nevajadzētu. Vispār nevajadzētu, tas nav pareizi. Vienkārši vajadzētu 9 gadu laikā secīgi mācīties. Apmeklēt visas stundas, iedziļināties visās tēmās, apzināties, ka tu gadu no gada klasi, no, pēc klases būvē pamatus savām zināšanām un savām prasmēm. Nu, nenotiks brīnumi. Ja, es domāju, viens no iemesliem, kāpēc mēs tik ļoti iekritām šogad, bija tas, ka šī 9. Klase, kas ir kārtojusi valsts pārbaudes darbus, 7. Un 8. Mācījās attālināt. Ja, un tur jau nebija nevienam rūpes par to, ko viņi tur iemācījās. Ja, galvenais, lai pieslēgtos vispār tam Zoomam un kaut kur tur regojas. Ja, un līdz ar to ļoti daudziem jauniešiem, tīpaši matemātikā, tās bāzes zināšanas, kuras nu, ļoti, ļoti svarīgas 7. 8. Klasē, nu, vienkārši netika ieliktas. Ja, un līdz ar to nu, bija tās problēmas. Nu, tas ir viens. Ir vienkārši sistemātiski jāmācās, un tad būs viss labi. Otrais, protams, skolotājiem un vecākiem ir tīpaši ļoti jāvēro sevi bērni un jādomā par viņu rakstura veidošanos. Ja tiek pamanītas nu, kaut kādas novirzes, ja tiek pamanīts kaut kāds nezinu, uztraukums vai vēl kaut kas pie tā uzreiz ir jāķeras un ir jāstrādā. Un vēl mēs ar direktoriem esam ļoti daudz runājuši par to, nu, ko tad darīsim un kur tad ir tā problēma. Jā, ir likums sakarīga problēma. Mūsu jaunieši vienkārši neprot lasīt. Viņi neprot, jā, viņi burtus pazīst, bet viņi neprot lasīt. Viņi neprot izlasīt to, kas ar tiem burtiem ir uzrakstīts. Jā. Es domāju, lasīt ar izpratni, to jo lasīt it kā viņi māklākam. Jo to sauc par tekstpratību. Ja, lasīt ar izpratni, jeb saprast to tekstu, ko tu esi izlasījis vai ko tu esi saklausījies. Tas nozīmē iedziļināties. Ja, ja, un vēl pa virsu tam trūks pacietības, elementārās pacietības. Ja, es jautāju daudziem jauniešiem, it īpaši tiem, kas labi nokārtoja valsts pārbaudes darbus, jautāju, pasakiet man, ko man vajadzēja neizdarīt, lai es nenokārtotu valsts pārbaudes darbu. Un visi man vienā balsī teica, jums vienkārši nevajadzēja iedziļināties tekstā, kas ir uzrakstīts. Un ko ir izdarījuši vairāki no mūsu klases biedriem? Viņi atvēra, pa diagonāli izlasīja, konstatēja, ka viņi neko nesaprot un aizvēra. A tie, kas izpildīja tos valsts pārbaudes darbus, viņi teica, mēs lasījām i 3, i 4, i 5 reizes to uzdevumu, ja? lai saprastu, par ko ir runa. Ja? Tātad tekstpratība, pacietība, nu, tās ir tās lietas, pie kurām ir ļoti jāstrādā. Un viena skola nevarēs. Jā, jo tas nu, daudz kas nāk no ģimenes. Laikam īsumā tā. Bet nu, mēs esam nospraudījuši ļoti, ļoti daudz uzdevumu. Un mūsu rūpju lokā ir ne tikai tie, kas ir palikuši uz 2. Gadu 9. Klasē, bet arī nu, tie, kas kārtos šogad 9. Klasē, un kuri arī 6. Klasē ir mācījušies attālināti, ja 7. Klasē ir mācījušies attālināti, arī nu, par viņiem es domāju šobrīd ļoti, ļoti pamatoti un nopietni. Nu, gala galā mums ir nākamie 9 mēneši, lai uzlabotu šo visu situāciju, jo... Piedodiet, Sinti, ja, ko mēs darīsim izglītības pārvaldē, vienojāmies ar direktoriem, mēs piedāvāsim skolēniem vairākus diagnostējošos darbus, un nākamā semestra pirmajā daļā arī izmēģinājuma valsts pārbaudes darbu. Un izmantojot iespēju, es gribētu to aicināt vecākus, motivējiet savus bērnus piedalīties šajos darbos un nelieciet viņiem speciāli gatavoties. Jo diagnosticējošais darbs, tas ir darbs, kurš parāda to ainu uz doto brīdi. Un mums visiem būtu būtiski uz to brīdi, kad darbs tiks dots saprast, nu, kur tad katrs bērns ir, lai zinātu, kā viņam palīdzēt. Jo, jebkurā grīmā, nu, mēs mācāmies katrs pats priekš sevis. Ne, vecākam ir visticamāk, nu, mēs nemācāmies priekš vecāka vai skolotāja. Lai gan pat skolotājs dažbīt saka, ka matemātika ir dzīves pamatvērtība. Nevaru nepiekrist, kā sacīt, jāsaka, tomēr rēķināt ir jāprot šajā dzīvē. Bet, nu, jebkurā gadījumā, nu, dar atcerēties, ka tā izglītība un tas papīrītis ir priekš tevis. Un tas arī galu galā ir atkarīgs tikai vienīgi no paša. Tomēr
Par pagājušā gada mācību sasniegumiem izglītības nozarē, kā tad tie īsti ietekmēs šī gada darbu? Nu, man ir prieks par to, ka mums, neskatoties uz to, ka mēs tagad ļoti, ļoti kritiski vērtējam savu darbu, man ir prieks par to, ka mums ir ļoti, ļoti daudz labu sasniegumu. Mūsu jaunieši ar labiem sasniegumiem, lieliem panākumiem piedalās dažādās priekšmetu olimpiādēs, zinātniski pētnieciskajos darbos. Katru gadu mēs uz Rīgu sūtam vieno, reizēm ir divus lielos autobusus, ja, kur mūsu jaunieši brauc aizstāvēt Latvijas universitātē savus zinātniski pētnieciskos darbus. Un šī te pieredze ir tā vērtīgā, ko mēs arī iedzīvinam visās skolās. Ja? Zinātniski pētnieciskais darbs un arī olimpiāžu darbs ir tas, ko mēs varam piedāvāt nu, īsti tiem bērniem, kuriem reizēm ir garlaicīgi stundās, ja? Kuriem šķiet, ka viņi ir apguvuši visu to, ko skolotājs stāsta un māca viņiem. Un tad šis ir tāds izaicinošs uzdevums, nu, tad ej un pierādi sev, ja, ka tu vari vairāk augstāk, dziļāk, plašāk, un šie te visādi veidi konkursi ir tā iespēja. Tas ir tā kā viens. Tad, nu, logiski, ka dažām skolām ir ļoti augsti rezultāti valsts pārbaudes darbos. Mēs arī analizējam tos. Mēs gribam katru reizi saprast, nu, kur tad ir panākuma atslēga, lai to tā kā atklāt arī citām skolām. Vēl mūsu skolotāji piedalās mācību līdzekļu izstrādē, piedalās dažādu metodisko materiālu izstrādē, ja, un līdz ar to nu, tā kā, tas arī tiek izmantots mūsu skolas vajadzībām. Gribu palielīties, ka 11 Latvijas skolotāju vidū bija arī viena mūsu skolotāja, kura stažējās Harvardas universitātē, guva tur pieredzi un arī kopā ar kolēģiem pielāgoja Harvardas materiālus priekšmetu piedodiet aizmirsu mācību materiālus datorzinībās, un šie te materiāli būs pieejami mūsu visiem skolēniem vidusskolā. Ja, tātad Harvardas materiāli, dabaszinībās, un tas nu, liels iegums. Vēl, par ko es tā kā lepojos, mēs beidzot esam aprīkojuši un atvēruši inovāciju centru, kurš ir mūsu ļoti liels nopelns un panākums visas pašvaldības līmenī. Un inovāciju centrs ir aprīkots ar tām iekārtām, kas nav pieejamas nevienā citā skolā un kuras skolotāji var izmantot savu stundu vadīšanai. Jā, tātad, nu, tas arī tāds, nu, tas ātri, ko cerējos. Taču daudziem vecākiem īpaši aktuāls jautājums ir par skolēnu ēdināšanu. Tādēļ nāks vajadzēt, kā tiks organizēta skolēnu ēdināšana. Vai septembrī tiks ieviest arī kādu vecāku tādu līdzmaksājumi? Mums ir jauns skatījums par to, kā mēs gribētu organizēt izglītojamo ēdināšanu. Mēs esam izsludinājuši iepirkumu. Šobrīd iepirkumu komisija strādā pie iepirkumu rezultātu vērtēšanas, pie iepirkumu pieteikumu vērtēšanas, bet rezultāts vēl nav šobrīd mums paziņots. Kas ir tas jaunais? Mēs gribam piedāvāt skolēniem, kas mācās 5. 12. Klasē, iespēju izvēlēties. Ja izvēlēties sev pirmo ēdienu, otro desertu salātus, ja, nu, ko kurā dienā dot, lai nebūtu tā, ka nu, tev jāiet tikai tas vienīgi tas, kas tev šķīvja. Ja? Un tāpēc arī tas iepirkums nu, ir tāds sarežģīts ja, un sarežģīti vērtējams, pēc arī komisija nu, diemžēl nav paspējusi. Septembrī un drīzāk liekam oktobrī skolēns turpinās barot tās firmas, kuras baroja arī iepriekš, pēc tāda paša principa, kā arī bija. Un kamēr iepirkuma rezultāti nav izsludināti un pašvaldībai nav zināmas tās jaunās cenas, nu tad arī pašvaldība pagaidām atturās no kādu lēmumu pieņemšanas. Ja, tad, kad zināsim, kādas būs cenas, kad saskaitīsim naudiņu, kas ir pieejama pašvaldībai, tad deputāti arī lems par to, būs vai nebūs kāds vecāku līdzmaksājums.
Tradicionāli augusta beigās notiek liela skolotāju konference un tikšanās ar izglītības iestāžu vadītājiem. Kāds ir šo pasākumu galvenās tēmas šogad? Lielā skolotāja konference bija vakar. Mēs to šogad rīkojām kopā ar inovāciju centru un par prieku par organizatoru bija mūsu inovāciju centrs un izglītības pārvalde, bet par prieku mums piedalījās arī inovācijas centra kolēgi no Liepājas un Cēsīm, kas dalījās ar savu pieredzi un ar savu tādu skatījumu uz pētniecisko darbu. Un tāpēc konference mums bija par inovācijām izglītībā, par mūsdienīgu pieeju STEM priekšmetu mācīšanā, ja, STEM dabas zinības, tehnoloģijas, matemātika, par skolotāju ārkārtīgi nozīmīgu lomu izglītībā, par to, ka mākslīgais intelekts nekad nevarēs aizstāt skolotāju, kurš kritiski domā, kurš patiesi jūt, kurš ir motivēts darīt savu darbu pēc labākās sirdsapziņas, ja? Kāda patiesībā mūsu skolotāja arī ir. Par to bija konference. Konference ilga divas dienas. Vakar bija tā pirmā lielā diena, bija plenārsēde un dažāda veida meistarklases, un šodien meistarklases vēl turpinājās. Tāpēc gana liels pedagogu skaits. Izmantoja iespēju uzzināt kaut ko jaunu. Atsauksmes esam saņēmuši ļoti, ļoti pozitīvas. Teica, ka mēs ar šo te konferenci spējām iedvesmot skolotājus jauniem izaicinājumiem. Ar izglītības iestāžu vadītājiem un direktoriem viss bija gana prozaiskāk, jo mēs jau risinājām tos organizatoriskos jautājumus, bez kuriem nav iespējams iesākt mācību gadu. Bet tai pašā laikā mēs arī ļoti daudz pievērsām uzmanību, kā es jau teicu, arī izglītības kvalitātei un valsts pārbaudes darbu rezultātiem, tai pārējai uz vienotu skolu, ko mēs varam darīt katra savā līmenī. Un arī piedalījās sanāksmē domas priekšsēdētājs, kurš arī pastāstīja direktoriem par pašvaldības aktualitātēm, atbildēja uz viņu jautājumiem, uzklausīja priekšlikumus. Šķiet, ka jūs jau gan esat gana plaši izstāstījusi par šiem atbalsta mehānismiem, taču esam saņēmuši jautājumu par to, kādā veidā tiks pievērsta uzmanība talentīgiem bērniem skolās, kas tiks darīts un vai katra skola izvēlēsies savu darba veidu. Jā, protams, par mācību rezultātu un par mācību kvalitāti ir atbildīga izglītības iestāde. Ja? Un tas no viņiem ir atkarīgs, ko tad viņi izvēlas. Mums pilsētā tiek īstenots jau vairākus gadus projekts talentīgo bērnu atbalsta, ja, ko vada izglītības kvalitātes valsts dienas. Un šī projekta ietvaros tiek organizētas dažāda veida nodarbības, apmācības skolotājiem. Bez tā, kā es jau teicu, mums inovāciju centrs. Inovāciju centrs piedāvā talentīgiem bērniem programmas, tā arī saucās talentu programmas, bet man ir jāatzīst ar skumjām, ka šajā gadā bija piedāvātas, es nemāku šobrīd pateikt skaitliski, bet ļoti daudzas programmas, gan matemātikā, gan fizikā, gan ķīmijā, bioloģijā, uz kurām sākotnēji pieteicās ļoti daudz jauniešu un pabeidza ļoti neliels jauniešu skaits. Ja, un šeit es gribētu pateikt, ka tiešām tā nodarbība kvalitāte bija ļoti augstā līmenī, bet jaunieši kaut kā nespēja noturēties pie tām regulārām nodarbībām, pie regulārās apmeklētības, pietrūka pacietības, pietrūka laika. Jā, tātad tas ir tas, ko mēs pašvaldībā piedāvājam. Plus, jā, mēs atbalstam tos jauniešus, kas piedalās olimpiādēs, zinātniski pētnieciskajos darbos. Respektīvi, atbalsts ir gana liels. Ir, bet gribētos, zināt, ko gribētos? Gribētos, lai mācības stundās būtu diferencēta pieeja. Ja, lai mācību stundās skolotājs, gatavojoties stundai, uzreiz paturēja prātā, ka viņam klasē ir skolēni, kuri ir augstāk par vidējo līmeni. Un tāpēc nevajadzētu tērēt viņu laiku tam, lai viņi tā kā vienkārši sēž un nosēž savu laiku. Ja, bet vajadzētu dot viņiem citus tādus izaicinošus uzdevumus, pie kā strādāt. Tādējādi attīstot viņu talentus.
saņemam arī vienu telefonu zvanu. Labvakar, jūs esat tieši ēterā, lūdzu, uzdodiet savu jautājumu. Tā, nu, acīm redzot. Jā, uzdodiet savu jautājumu. Vēlēt jūs uzdodiet jautājumu. Kā Daugavpils pilsētas skolās notiek ar kancelēs preču sarakstu? Ja mēs visi zinām, ka tiesības saraksts ir aizrādīts, ka skolas pieprasa pirkt palīglītas. Kā mums Daugavpilī notiek ar to? Paldies par jautājumu. Jā, paldies par jautājumu. Es gribu pateikt, ka no mūsu puses, no izglītības pārvaldes puses, skaidrojums par to, kas ir individuālie mācību līdzekļi un kas ir skolai pērkamie mācību līdzekļi, tiek sniegts skolām regulāri katru gadu pirms tiek iesākts mācību gads un arī atkārtoti mācību gada laikā. Nevajadzētu būt tā, ka vecākiem būtu jāpērk kaut kas cits, izņemot kā individuālie mācību piederumi. Nu, manā ieskatā individuālie mācību piederumi, un tas arī ir ierakstīts izglītības likumā, ir tie, ko bērns lieto savām tiešām vajadzībām. Nu, tie, kas ir viņa penālī, ir viņa somā, ja, un ir viņam mugurā. Tie ir individuālie. Bet tādas lietas kā, nu, piemēram, krāsas, otiņas, mācību grāmatas, mācību burtnīcas, papīrs kopēšanai darbam, tā ir visa skolas, nu, proti pašvaldības atbildība. Skolotājiem, vecākiem tas nav jāpērk. Un vecākiem arī nav jāpērk desas sviestmaizēm, maize un pārējie produkti, kas tiek izmantoti mācību procesā. Es pilnīgi piekrītu šajā ziņā, pilnīgi piekrītu tiesībsargam, un mēs tā kā pie tā pieturamies, un ja gadījumā jūs saņemat nu, kādu citu informāciju no skolas, nu, tad dodiet ziņu. Jā, ir tādas iespējas, kad skolas padome var lemt par nu, maz drusin citādāk, jā, lemtjot, ka vecāki nopērk nu, vienu vai otru mantu skolē, bet te ir ļoti, ļoti rūpīgi jāizvērtē, vai tiešām tā ir vajadzīga, vai tiešām tā ir jābūt vecāku atbildībai. Ja, piemēram, jūs saņemat kādu sarakstu un jūs uzskatāt, ka tas nav pamatots, izglītības pārvalde ir tā iestāde, kura izskatā sūdzības par skolām drošumu ziņojiet, varat vienkārši elektroniskā pasta veidā. Mēs izskatīsim jautājumu un tiksim skaidrībā, kas notiek izglītības iestādē. Tas skar gan skolu, gan arī pirmskolu. Informēšu to, ka raidījums ir pietuvojams izskaņai, 40 minūtes ir praktiski aizritējušas. Pēdējais jautājums no manas puses, varbūt nelaužot jau iesāktās tradīcijas, ko jūs novēlētu jaunajā mācību gadā skolēniem, skolotājiem un galu galā arī viņu vecākiem? Ļoti vienkāršs novēlējums. Es novēlu mums visiem pavadīt jauno 2023-2024 mācību gadu ciešā sadarbībā. Ir ļoti būtiski, lai mēs visi cieši sadarbojamies. Skolēns, skolotājs, vecāki, pašvaldība, lai mēs kopā strādājam pie katra bērna izaugsmes, ievērojot viņa intereses, spējas un vajadzības. Un es novēlu visiem atcerēties, ka gan izglītības pārvalde, gan pašvaldība ir gatavi vienmēr, jebkurā brīdī atnākt palīdzībā, jebkurā situācijā. Tikai neklusējiet, dodiet ziņu. Un visbeidzot tradicionāli. Laimīgu jauno mācību gadu! Paldies par šiem novēlējumiem. Vēlos atgādināt šodien pie mums studijā viesojās Daugavpils valsts pilsētas izglītības pārvaldes vadītāja Marina Isupova. Paldies jums, Isupovas kundze, ka šajos laikapstākļos atradāt iespēju un jūs nokļuvāt pie mums studijā. Paldies arī skatītāji, ka šovakar bijāt īpaši aktīvi un uzdevāt arī tādus aktuālus jautājumus. Lai izdevies ir atlikušais vakars un ņemot vērā šos laikapstākļus, aicināsim arī no savas puses ievērot drošības pasākumus un lieki neriskēt ar dabu Latvijā. Paldies, ka skatījāties un lai izdevies ir vakars. Visu labu!